Re, viss ēters ir te! Nu, liega apokalips, tas vairāk ir komentārs par vizuālo kultūru šajā gadījumā, par tādu attēlu apokalipsi vai tādu reprezentāciju, dažādu apokalipsi un tādu attēlu pasaules pieejamību, jebkuram no mums apokaliptiskos apmēros. Fotomākslinieks Alnis Stakls savam darba procesam no dažādiem attēlu arhīviem lejuplādējis vairāk nekā 10 000 attēlu. Sākumā tā bija ziņkārība, kas vispār pieejams brīvi digitālajā vidē. Un no milzīgā apjoma izkristalizējušās vairākas tēmas. Māksliniekam visvairāk interesē ikoniskas pagātnes tēmas. Tīri fotogrāfijā man interesē kaut kādi ļoti tādas kanonizētas vēsturiski mirkļi, piemēram, pirmās tādas nopietnās kara fotogrāfijas, kas ir Amerikas pilsoņu kara fotogrāfijas, kas nu, tādas bez izlikšanās bija. Nu, ja tur bija līķis, tad tas bija līķis uz lauka nofotografēts. Tur nebija kaut kāda tāda vienkārši atsvešināta vērojuma. Un tad ir kaut kādas noteiktas idejas, kas mani nu, ir saistījuši, piemēram, ķermeņa attainojums, kur es meklēju nevis kaut ko īpašo tieši, bet tieši tos caur līdzībām, caur klišejām, kā tās tiek pārmantotas no glezniecības uz fotogrāfiju. Darbos ir daudz pašironijas, arī iešifrēta personīga detaļa. Darbi ir kā pašportreti. Darbos viņš meklē vizuālās saiknes starp dažādu laikmetu mediju un vizuālās kultūras attēliem. Jaunākais darbs izstādē ir saistīts ar Latvijas fotogrāfijas muzeja Strenču fotodarbnīcas kolekciju. Sportisti bija. Un tad tur bija strādnieki, jā, nu, strādnieki, kas vienkārši tā tauta, vienkārši tie, kurus fotogrāfs ir sastapis nu, visdrīzāk uz ceļa, zāģējot, dodoties uz darbu, sēžot atpūtās, un tas, kas parasti ir tāds arī, es teiktu, klišeja no tādas pasaules vēstures fotogrāfijā. Laiks, lai rastos izstādē, aplūkojamie darbi ir bijis ilgs. Pirmās 50 kolāžas mākslinieks izdzēs, līdz atrad savu īsto redzējumu. Jau pats darba process ir kā rituāls, un ar tādu sajūtu var aplūkot arī izstādi. Tad tas skatuviskais moments, tas audeklis, man šita ļoti nu, kā, interesants komentārs par to, ka mēs gan paši esam uz skatuves kā vērotāji, gan arī topam par to, kas mēs esam, vērojot. Fotomākslinieka Aļņa Staklas darbu sērija Liegā apokalipse izstādīta pirmo reizi, un tā aplūkojam Latvijas fotogrāfijas muzejā. Ilze Strenga, Igors Tūns, Latvijas televīzija.